ar savu kustību uz debesīm, kas norāda uz vīrišķo staltumu un stāju. Kristiski viršu ir dangu, reiškia ir vīriška prāta. Taču kopumā šis tēls vēl runā par daudz dziļākām lietām. Iš tikrųju jisai dar giļāsnie mintis, dar giļāsnies mintis, kaip vienam gali ateiti. Ja jūs skatāties uz Daugavu, tai jūs redzat, ka viņi veido trīs daļas. Ja žiūrime į Daugavu, tai ir trīs daļas. Tas ir pasaules stateniskās trīsdaļības tēls. Pasaulio trīsdaļības. Šis tēls savu sākotni smeļ vēl akmens laikmetā. Pradžia akmens tam. 6500 gadus atpakaļ pie Lubānas, kāds ģeniāls mūsu priekštecis kaula plāksnītē izurba zīmējumu, kas ir redzams skatā no dienvīdiem. 6500 metu mūsu protevis pie Lubānas ežero kaula plokštelėje buvo įgrėbęs tokį atvaizdą su skilu. Jā, mums tajā pusē urbu ar caurumu. Su dodaļam igrieptom ir, kaip tik buvo. Un tagad šis zīmējums ir palielināts šeit, lai mēs ieraudzītu tā dižumu un varenumu arī ar mūsdienu acīm. Faktiski tas ir atvaizdas padidintas daug kartu, kad mēs galėtume ir suprastume tā didība, jo didība ir visā. Un, ja uzmanīgāk ielūkojas, tad mēs ieraugām seno mednieku vai karavīru ar zobenu, ar šķēku rokā starp debesīm un zemi. Mēs galime tam pamatīt ir mūsu sena medžotojas su ietimi, su kardu, kas stovi tarp dangaus ir žemes. Šis ģeniālais pasaules skatījums joprojām dzīves mūsu kultūrā. Šis ģeniālus pasaulio matinas ir mūsu kultūroje išlikti. Jā. Un tas ir senču vēstījums mums. Ir kartu tai mūsu proseņeļu rinkējumas ir mums. Savukārt, mēs arī atstāsim vēstījumu nākamam paudzim. Mēs irgi paliksime savu vēstījumu. Pirms mēs to darām, es gribu dot vārdu šī tēla skulptoram Jānim Karlovam. Pirmās aš nevēlētu dot žodi mūsu skulptoriem. Karlovam. Es esmu vienkārši apkūdzis, ka man šeit izliek priešplānā. No tēlnieks parasti ir otrā plānā, un tas darbs iznāk priekšplānā. Es esmu pateicīgs laikam no debes, ka man šis darbs tika uzticēts, un tas viņu varēja veikt. Aš ir truputi sumišas, bet kad tu labai teikītas uz tai, kad man buvo patikėta šis darbs. Vēl pie šī darba būs atsevišķi vēl 4 elementi, tie ir gatavi. Tās vietas tiks iesvētītas, un tie varbūt parādīsies pēc pāris nedēļām sejām. Varbūt 4 elementi, kurie mēs išventīsime, ir po keļu savaičiu galėtu būt jau pastatīt. Lai saules mūsu